Re, viss ēters ir te! Jau pavasarī Saeima galīgajā lasījumā varētu izskatīt un pieņemt speciālo likumu, kas nostiprinātu Svētā Pētera baznīcas īpašumtiesības. To šodien pēc Saeimas Izglītības, kultūras un zinātnes komisijas sēdes prognozēja komisijas vadītājs Arvils Ašeradens. Deputāts norādīja, ka vēl vajadzētu apmēram mēnesi, lai pabeigtu darbu pie likumprojekta un nodotu to Saeimai galīgajam balsojumam. Jautājums par īpašumtiesībām faktiski tika atrisināts jau otrajā lasījumā. Tagad baznīca plānots nodot Luterāņu baznīcai un Luterāņu baznīcas vācu Svētā Pētera draudzes nodibinājumam. Atliek vien atrisināt dažus jautājumus, kuri skar konfesiju savstarpējās attiecības. Tas, ko mēs šobrīd likumā meklējam kompromisu starp attiecībām starp Luterāņu un Katoļu baznīcu un viņu iespējamo, tā teikt, piekļuvi, Katoļu piekļuvi arī gadījumā, tātad Luterāņiem tiek nodot šī baznīca. Arī mēs mēģinām atrast formulējumus, kas ir pieņemams abām pusēm, ja? Abām pusēm un, nu, vēl darbs turpinās un tā kā mēs tiešām ceram, ka mēs labā veidā tiksim caur šim sarežģītajam jautājumam.